Re, viss ēters ir te! Zemnieku saimniecības Drūvas saimnieks Lauris Ikaunieks ir vienīgais latgalietis, kas iekļuvis konkursa sējais 2021 laureātu vidū. Pirms gada ar vecāku atbalstu jaunietis netālu no Varakļāniem sāka darbu piena lopkopībā. Viņš ļoti cer, ka turpmāk valstī vairāk tiks domāts par finansiālu atbalstu jauniem cilvēkiem, kuri grib strādāt un veidot ģimeni laukos. Katrai gulvei ir savs vārds, un tie vārdi ir dažne dažādi. Ir Jeruzaleme, Gulbene, Sofija ir atcerējus. Fermā lielajā stovā arī ausma. Arī ausma ir. Ar jokiem, bet vienlaikus ļoti nopietnu skatu uz darbu laukos, Lauris Ikaunieks saimnieko zemnieku saimniecībā Drūvas Rēzeknes noda Dekšārais kādreizējā Muižas vietā. Lauku ikdiena jaunietim ir tuva kopš bērnības, un ar vecāku atbalstu pirms gada izveidota pašam sava saimniecība. Audzējam pīna gūs, pīna lūkopēba nosadarbojamies. Ļoti minimāli ar graudaugiem, tikai lūbareibai. Ganompulkā ir viss kopā pori 200 lūpim. Šogad Lauri Kaunieka darbs novērtēts Latvijas lauksaimnieku nozīmīgākajā godināšanas pasākumā sējais, nominācijā jaunais veiksmīgais zemnieks. Puisis uzsver, ka par to īpaši pateicīgs ģimenei un draugiem. Redz, ka tu darbu dori, un ja tu dori, un ja ir apbalvojums, tad tu dari pareizi. Kaut ko es esmu izdarījis pareizi, ja es esmu saņēmis balvu. Pīna lūpkopēba ir grūša nozare, un bet tomēr vajadzīga mums Latvijā ir tomēr. Nolikvidēt var visu vienmēr, bet uzcelt no jauna ir ļoti grūši. Tāpat lauksaimnieks ievērojas, ka interese jauniešu vidū par dzīvi laukos aug, tomēr viss apstājas tad, kad saņems kārtējais kredīta atteikums. Kura jaunam cilvēkam, tīvlēķim, būs bērns vai vēl kas, nu kuriem būs nauda? Kā uzsākt jaunam, ja tādi izpieja būtu jebkuru Latvijas vītā? Ministrija domāja par šādiem te atbalstā mehānismiem. Ministram jau esmu pats jautājis pagājušo gadu rībiņus, jautāju, jā, domāju, bet tas jau ir novēloti. 10-15 gadu tas jau ir novēloti. Jo īpaši grūti ir tad, ja vēlas uzsākt lauksaimniecisko darbību no nulles. Pirmajai kredīta iemaksai vajadzīga 1/3 summas, bet līdz 40 000 eiro atbalstu var saņemt vien tad, ja jau ir esoša saimniecība. Lauris cer, ka turpmāk katrs gadījums būs izvērtēts cītīgāk, un arī valsts nāks talkā ar savu galvojumu. Arī pabraukojot pa ārzemēm, izstrodoju bez problēmām uz 10-15 gadiem īdot miljonus kredītus un visu atdod un bez problēmām strādā, jo tur ir savaidokuši dūmošana un perspektīvi cilvēki arī strādā. Lai arī vēl ir virkne risināmu jautājumu, lauksaimnieks Lauris Ikaunieks nākotnē raugās perspektīvi ar vairākām, bet vēl pagaidām noslēpumā turētām iecerēm saimniecību attīstīt. Ausmas Sprukte, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.